Re! Viss ēters ir te! Grupa Katedrāli radīja īstu, taču spožu uzplaiksnējumu latviešu rokmūzikā pagājušā gadsimta 60. 70. Gadu mijā. Katedrāles autoritātes bija grupas The Beatles, The Rolling Stones un Pink Floyd. Taču nozīmīgākā repertuāra daļa bija pašu dalībnieku Gunāra Šimkus un Viņa Šmidberga orģināla kompozīcijas. Tās raksturo polifona daudzbalsība un psihodēliskas noskaņas. Ilgstoši valdīja pārliecība, ka Katedrāles ieraksti nav saglabājušies, taču Šimkum izdevās restaurēt divas dziesmas, kuras tika ierakstītas studijā Sēja. Tās iekļautas dokumentālajā filmā Savējie sapratīs. Filmas veidotāji izvēlējās mūsu un mūsu studiju tādēļ, kad es zinu, kā tā mūzika skanēja. Jo retais zinu, kāds tas feelings bija. Cirdēs pļāvēs, meklēs tāku. Tad man uzrāva kamola augšā, tāpēc, ka es būtiski uzreiz kaut kā man uzreiz tā paņēma un es atcerējos. To momentā, tas bija mirklis kaut kādu sekundes desmit daļu vai tūkstošu daļu vai simt daļu, ka es sajūtu to sajūtu, kādu man bija toreiz. Skaņdarbs katedrāli ir kā ceļojums laikā, veidojot simbolisku tiltu no latviešu roka pirmsākumiem uz šodienu. Vilnis Šmidbergs un Gunārs Šimkus ir radījuši vairāku daļu simforoka kompozīciju, rokgrupai un pūšam instrumentiem. Aranžējums tika taisīts priekš šāda sastāva. Protams, skanējums ir cits, tas jau nav tā, ka tur trīs četri puikas tur. Bet viss saglabājās, viss tā ideja, viss saglabājās. Skaņdarbs piedāvā iespēju iepazīt rokgrupas katedrāles audabīgo muzikālo stilistiku, kā arī dzirdēt orķestri Rīga neierastā sastāvā, kopā ar instrumentālo grupu un solistiem Ati Ieviņu un Ati Zviedri. Šī mūzika noteikti ir ar savu ārkārtīgi spilgtu raksturu, tādu, es tepat sēdēdams skatuves uzzināju, kad arī Elpa, ja grupa, kuru mēs visi zinām ar tādu ārkārtīgi inteliģentu un ļoti dziļu mūziku, ir viņu sekotāji, un tā man bija pirmā saskaršanās. Tā kā ir tāds labs moments, ka es varu būt tāds šo laiku liecinieks tiem laikiem. Patīkam atgriešanās tēva bērnībā. Jā, es piedzīvoju Bauskā koncerts. Šis ir kaut kas jauns priekš manis, jo es nebiju klausījusies latviešu roku no tādā izpildījumā vispār arī. Man ļoti patika. Man lielākais prieks bija redzēt abas sirmos mūzikas autorus tik laimīgas un mēģināt iestādēties, cik laimīgi šobrīd viņi varētu būt. Sandra Kiršberga, Jānis Vertens, Latvijas televīzija.